No šodienas līdz pat piektdienai Rīgā norisināsies un norisinās starptautiskā zinātniskā konference jaunākās tendences ekonomikā, kultūrā un humanitārajās zinātnēs. To organizē Ekonomikas un kultūras augstskola sadarbībā ar Albert koledžu, arī ar Volša koledžu ASV un Sumiju valsts universitāti Ukrainā. Savukārt rīt tiks svinēta Ekonomikas un kultūras augstskolas 25 gadu jubileja. Šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši augstskolas rektori, asociēto profesoru Oksanu Lentjušenkovu. Labrīt. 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 Dzimšanas dienas priekšvakarā tiekamies ar jums, bet, protams, ka karstais temats, kas skar arī augstāko izglītību, ir nākamdēļ plānotais pedagogu protesta gājiens un arī streiks trīs dienu garumā. Kā no augstskolas pozīcijām jūs skatāties uz šī brīža situāciju, kad pedagogi izies ielās prasot sakārtot atalgojumu sistēmu? Kāda tā kopējā noskaņa valda šobrīd tieši augstākās izglītības aprindās? Augstākās izglītības iestādes katram ir sava pozīcija, katram ir savas domas, bet kopumā, protams, mēs teiktu tā, ka, protams, ir jānodrošina cieņpilnas atalgojums, cieņpilna attieksme pret pedagogiem, jo nedrīkst aizmirst, ka pedagogi dara ļoti nozīmīgu darbu, ieguldā zināšanas mūsu bērnos, augstākas izglītības pedagogi attīstā zināšanas, rāda jaunas zināšanas, nu tā ir atkarīga valsts nākotnē, tāpēc, protams, par to būtu jārūpējas. Ja mēs runājam tieši par privātajām augstskolām, kā jūs raksturot, kāda pat laban ir to loma Latvijā? Tāda pati, ka valsts augstskolām, pilnīgi tā pati, jo funkcijas ir vienādas, normatīvie akti ir vieni un tie paši, prasības ir absolūti vienādas. Ja mēs runājam par kvalitātes standārtiem un kritērijiem, mums jāpilda pilnīgi tie paši kritērijumi, pilnīgi tās pašas prasības. Mēs neko neatšķirāmies tikai no finansēšanas avota. Reizēm izskan viedoklis, ka Latvijā, ņemot vērā mūsu iedzīvotāju skaitu un jauniešu skaitu, ir vienkārši pārāk daudz augstskolas. Ko jūs sakat par šādu te repliku? Man grūti komentēt, ko nozīmē pārāk daudz, jo redzēt, es kā ekonomists gribētu tomēr operēt ar faktiem un skaitļiem. Un ja mēs redzam, kā augstskolas funkcionē, viņi piesaista studentus, un mūsdienas gan valsts, gan privātas augstskolas arī nodrošinā augstākas izglītības eksportu, nes mūsu vārdu, Latvijas vārdu plašajā pasaulē, es neredzu neko tad sliktu. Kāds ir tās kopējās tendences? Jūs minējāt par šo vietējo studentu, arī ārvalstu studentu. Kādas tās kopējās tendences? Nu, piemēram, 5 gadu laikā ar studentu piesaistīšu ekonomikas un kultūras redziet, skolā. Šobrīd grūti analizēt par to piesaisti dēļ Covida, tāpēc, ka tieši pandēmijas laikā ārvalstu studējušu skaits nedaudz bija samazinājies, bet no šī gada skaitļi jau rēķina par to, ka mēs atgriežāmies pie iepriekšējiem līmeņiem un pat ir vērojams neliels pieaugums. Tad reālākā aina varētu būt nākamgad, aiznākamgad? Es domāju, ka jā, vajadzētu paanalizēt vēl nākam un aiznākam, un tad vismaz 3 gadu dinamika pēc pandēmijas mēs varētu skatīties, kāda ir tā tendence. Bet ārvalstu studenti iecenīja Latviju un atkarība no augstskolām, viņi izvēlās absolūti dažādas specialitātes, dažādas profesijas. Un es neteiktu, ka viņi slikti studē, viņi labi studē. Protams, tāpat kā arī Latvijas studentiem, viss ir atkarīgs no motivācijas. Ekonomikas un kultūras augstskola atzīmē 25 gadu jubileju, ļoti nozīmīgas gadskaitlis, protams. Un šī jubileja tiek atzīmēta ar starptautisku akadēmisko nedēļu un arī zinātnisko konferenci, bet ja mēs domājam par nākamajiem 25 gadiem, kādi plāni ilgtermiņā tiek iezīmēti? Ļoti ambiciozi, es teiktu tā. Protams, pirms 7 gadiem, kad mēs izveidojam, kā mēs paši runājam savā starpā šīs konferences zīmolu, mēs piesaistījām, protams, mazāku zinātnieku skaitu. Šogad mēs lepojāmies ar to, ka to skaits ir burtiski pieckaršojies, es teiktu tā. Un, protams, uz nākamajiem gadiem mēs ļoti ceram, ka zinātnieku skaits palielināsies, pētījumi paliks interesantāki, ambiciozāki, būs arī starptautiski tikpat plaši pazīstami. Un, protams, būs vairāk studentu, vairāk profesoru, vairāk zinātnisko projektu. Un attīstība tikai turpināsies un būs vēl labāka un lielāka. Kā ir ar augstskolas absolventiem? Un cik augsts ir tas nodarbinātības līmenis, varbūt procentāli izsakāms pēc absolvēšanas tieši darba tirgu?
Izglītības un zinātnes ministrijas monitoringa dati liecina par to, ka mūsu augstskolas absolventiem nodarbinātības līmenis pārsniedz 85%, un kas ir augstāks nekā vidējais radītais valsts, kas sastāda aptuveni 82%. Nu, tad mēs varam liecināt par to, ka mūsu absolventi ir pieprasīti, un, protams, par to mēs esam lepni. Tad tas nozīmē, ka mēs izdarījām labu darbu. Runājot par vispār augstākās izglītības politiku, tās veidošanu, viens no mērķiem un ambīcijām politikas veidotājiem ir, lai tas gan ir runājot tieši par valsts augstskolām, lai tās iekļūtu šajā startautiskajā top 500. Savukārt runājot par privātajām augstskolām, kādi reitingi, kādi topi ir tie, kas ir nozīmīgi jūsu darbībā? Pavisam nesen bija, un pagaidām viņš vēl joprojām ir, varbūt esat dzirdējuši, ir multiranks, jā, ko izveidoja Eiropas komisija. Tur mēs arī esam pārstāvēti pietiekami labi. Pagājušajā gadā esam saņēmuši pietiekami augstus novērtējumus. Bijām ierindoti pirmajā vietā starp privātajām augstskolām, ar ko arī esam lepni. Pirmajā vietā starp privātajām augstskolām jā. Kādā mērogā? Latvijā. Latvijā tieši. Latvijā, jā. Jo mēs runājam par Latviju, jo tomēr augstākas izglītības iestādes pēc lielumā atšķiras dažādas valstis, un mēs varam operēt ar Latvijām, kas attiecas uz lielām augstskolām. Protams, viņiem varētu būt nozīmīgi top 500 un citi reitingi, un jāsaprot arī, ka šie reitingi ir veidoti pēc noteiktajiem kritērijiem. Un šie kritēriji nosaka, ka nelielas augstskolas tur nevar iekļūt. Teikšu godīgi, jā. Tur ir jābūt noteiktiem kaut vai zinātnisko publikāciju skaitām, kur mazā augstskola nevar fiziski nodrošināt dēļ savas kapacitātes. Vēl runājot par šo nedēļu, zinātniskā konference norisinās jūs organizēta, augstskolas organizēta, un kādu tēmu loku aptvers šī konference? Ļoti dažādas un plašas tēmas, tāpēc, kā jau konferences nosaukumā var redzēt, tad ir stāsts par ekonomiku, par kultūru, tāpēc arī tie pētījumi ir arī saistīti gan ar ekonomisko problemātiku, pieņemsim par aprītas ekonomiku, sociālu uzņēmēju darbību, par kultūrai arī svarīgiem jautājumiem. Ir arī skatamie juridiskie aspekti, tehnoloģiskie aspekti un pat pedagoģiskie aspekti. Viens no tiem tēmā mākslīgais intelekts. No arvien vairāk mēs uzzinām par tā radītajām iespējām. Runājam par augstāku izglītību un zināt, tad tās vairāk ir iespējas vai tomēr tur ir vairāk riski? Ziniet, ķīniešiem ir baigi labs vārds – opofrets. Ja, kas nāk savienojuma tulkojuma, protams, no ķīniešu valodas, opportunity and threats, tātad iespējas un draudi. Un es teiktu, ka mēs mākslīgo intelektu šobrīd varam skatīties no šī skatu punkta, kā tiešām no vienas puses tas ir iespējas, ja mēs pareizi, protams, to pielietot, no otras puses tas var izraisīt draudus, ja mēs neuzmanīgi to pielietojam. Kas attiecas uz augstāko izglītību, es domāju, ka tas ir izaicinājums un iespēja mainīt varbūt pieejas tieši pedagoģijā. Pavisam īsi, ja mēs pieskārāmies mākslīgajiem intelektiem, tad šobrīd ļoti plašas diskusijas visā pasaulē arī akadēmiskajā vidē notiek par ChatGPT un tamlīdzīgiem, par šiem Bing čatiem un citiem čatiem, chatbotiem, par to, vai tos vispār drīkst izmantot izglītības procesā, ja drīkst, tad kādā veidā, vai šobrīd ekonomikas un kultūras augstskola veido kādas savas vadlīnijas un nostāju, kā tad būs studenti, drīkstēs izmantot, nedrīkstēs? Ķers, meklēs, kā būs? Mēs esam diskutējuši par šo jautājumu arī augstskolā, un nesen arī augstākas izglītības padome ir izdevusi arī savu viedokli, ja var tā teikt. Un šajā gadījumā mūsu viedokļi sakrīt, es domāju, nevajag neko aizliegt. Šeit ir jāpieiet radoši, padomājot par to, kā mēs varam izmantot šīs tehnoloģijas. Un šeit ir stāsts par to, kā mainīt pieeju studējošo zināšanu novērtēšanai un meklēt citus uzdevumus, citus risinājumus. Mēs esam papētījuši arī ar valstu pieredzi un esam pamanījuši, ka pieņemsim dažas britu augstskolas aizliedz. Amerikā arī daži aizliedz, daži tieši otrādi saka, ka jā, izstrāda jaunas vadlīnijas pedagogiem, kā novērtēt zināšanas. Būtu muļķīgi aizliegt, jo šobrīd šīs tehnoloģijas arī izmanto darba tirgu. Nozeres. Un ja mēs aizliedzam studentiem tas tehnoloģijas, kas pēc tam būs noderīgas nozare, tas nebūtu pareizi, manuprāt. Jā, ikdienā ir, tomēr, bet vēl tomēr tāds gana plašs un atvērts šis jautājums, protams. Protams. Atvērtās durvis dienas arī augstskolā paredzētas? Protams. Un arī maijā būs, jā, tad pilnīgi droši var nākt, iepazīties pie tam, ka mēs šogad
šo gadu uzsakam jaunajas telpas, mums ir jaunajas mājas. Mm-hmm. Tā var teikt, ka pie reizes kopā jubileju uzdāvinājam sev jauno māju. Un tikmēr vēlam, protams, ražīgu konferenci šonadēļ un, protams, arī vēlreiz sveiciens 25 gadu jubilejā un lai izdot īstenotos visus nākotnes iecerētos mērķus. Paldies jums. Paldies. Oksana Lentjušenkova, ekonomikas un kultūras augstskolas rektors šorīt.